Re, viss ēters ir te! Bet portālā manabalss.lv sākta parakstu vākšana, lai ekonomējot līdzekļus un attīstot reģionu pilsētas ministrijas no galvaspilsētas pārcelt uz reģioniem. Šādu ideju atbalsta arī uzrunātās pašvaldības. Tikmēr valsts kancelējā norāda, ka valsts pārvaldes reformā paredzēts izveidot reģionālos centrus, kur uzstrādāšot gan ministrijas, gan to pakļautībā esošas iestādes. Pašlaik visas 13 ministrijas atrodas galvaspilsētā, bet pirms nedēļas portālā Mana balss uzsākta parakstu vākšana, lai turpmāk tās mājvietas rastu reģionu pilsētās. Jaugavnieks un vēsturnieks Andris Tomašums RTV norāda, ka ideja ir atbalstām, bet nebūtu nesot jauna. 30. Gadu beigās, kad atjaunoja Jelgavas pili un pārcēla lauksaimniecības fakultāti un universitātes šeit nodibinot lauksaimniecības akadēmiju, arī lauksaimniecības kamera nāca līdz mantojumā, un tā jau bija ministrija toreiz. Ja? Man liekas, 90. Gados arī mēs diskutējām par šo te tēmu, tikai toreiz nāca rīdzinieki ar rēķiniem, ka tas lētāk nebūs un tā. Ideju par ministriju pārcelšanu uz reģioniem atbalsta arī uzrunātajās pašvaldībās. Latgalē kā galveno iemeslu min labāku darba kvalitāti un iespēju iedzīvotājiem pretendēt uz ierēģņu amatiem, nepametot sava novada teritoriju. Iekšlietu ministrijai pat pilnīgi sakarīgi vajadzētu būt, ka pieņemsim Rēzeknē, jo šeit ir robežsardzes koledža. Tieši šeit Latgalē ir robeža gan ar Baltkrieviju, arī robeža gan ar Krieviju. Un te uz vietas visu to var vairāk izjust, sajust un arī risināt problēmas, nekā sēžot kaut kur attālināti 200 un vairāk kilometru attālumā. Kad norādi Jelgavas novada priekšsēdes pašvaldību darbu, tas būtiski neietekmēšot, bet savs iegums būšot. Pirmām kārtām mazināsies Rīgā sastrēgumi, otrām kārtām telpas, ko piedāvājam, noteikti būs tirgu senām lētāks nekā to šobrīd piedāvā Rīgas, teiksim teritorijā esošās telpas. Iespējas arī darbiniekiem atrast piemērotāku mājokli par saprātīgāku cenu nekā Rīgā, tā kā tur ir vairāk plus nekā mīnus, bet, protams, izaicinājums liels. Kā skaidro valsts kancelējā, ministrijas uz reģioniem gan nepārvietošot, bet pie valsts pārvaldes reformas darbs jau notiekot. Tas paredzot Rīgā visas ministrijas apvienot vienā ēkā, bet reģionos izveidot reģionālos centrus, kuros darbotos gan ministrijas pakļautībā esošās iestādes. Mēs, kā vienalga ekonomikas ministrijas vai finanšu ministrijas darbinieks, ja es gribu, es varu strādāt piemēram no Valmieras, bet tajā pat laikā, ja es gribu, es varu arī strādāt no Liepājas. Tur vienkārši ir jāizdomā, teiksim, tā gudra sistēma, kas var uzskaitīt, piemēram, es kā darbinieks, kurā tad no šīm te telpām es esmu bijis. Pašlaik šādi scenāriji tiekot apspriest darbnīcās jeb reģionālajos sprintos, iezīmēts jau esot valsts nekustamo īpašumiem piedrošās telpas Liepājā un Daugavpilī. Bažas par šādu scenāriju gan pauž pierīgas pašvaldībās. Ja ministrijas apvieno vienā ēkā, tas, protams, darbu padara efektīvāk. Pārvietošana uz reģionālajām iestādēm arī ir apsverama un apsveicama, bet tam būtu jānotiek manā ieskatā tomēr tuvāk pierīgai. Nu, kā piemērotas vietas attālums ziņā es sauktu Jelgavu, Siguldu, Ogri. Jau novembra sākumā darbniecība reģionālais sprints plānots Daugavpilī, kur klātienē tikšot domāts, kā un kādas iestādes tur varētu strādāt. Šāds modelis varētu sākt darboties ne ātrākā 2024. Gadā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.